Es ne tikai rakstu stāstus, bet pirms tam arī ieguldu lielu pētniecisko darbu. Tā par saviem teju 30 romāniem teica rakstniece Ingūna Bauere. Stāstu galvenie varoņi ir vēsturiskas, Latvijas tautai nozīmīgas 17. līdz 19. Gadsimta personības, tāpēc informācija tiek meklēta baznīcas grāmatās, laikrakstu publikācijās, kā arī sarunās ar personību pēcnācējiem. Lai atklātie stāsti neietu zudībā, ar tiem ir jādalās. Šoreiz par 19. Gadsimta piebalgu. Vēsture ir ļoti saistīta. Viņa māk to pasniegt aizstoši. Tas ir ļoti svarīgi. Es domāju, arī jauniešiem šis būtu jādzird. Ingūnas stāstnieka talants ir ļoti tāds jauks valoda gan un arī viņas zināšanas. Un tas viss vārdu krājums. Un, nu, protams, pa piebalgu, kaut gan es pati neesmu vēl piebalgas. Jā. Tāds, nu, tā interesanti. Par to, kādi ir vārdi bijuši agrāk, teiksim, pašos pirmsākumos, kad jau tā vecpiebalga bija pieminēta pirmajos vēsturiskajos faktos, grāmatās, hronikās. Kādi tad bija vārdi modē, tas man likās ļoti interesanti. Un mūsdienām, kas atgriežas, kas neatgriežas, kas saglabājies, kas nav, kādi cilvēki izskatījās, kur aug kājas tai patiesībai, kad vecpiebalgā meitas eglas garumā vai tiešām, un no kāds varētu būt. Bija daudz arī tādu nezināmu lietu. Tā nav parunāšana. Protams, tā ir caur parunāšanos, bet es nezinu, varbūt tas izklausīsies ļoti skolotājiski, bet gribas man tā zināšanas, ko es esmu sakrājusi, iedot arī saviem līdzcilvēkiem. Es nesaku, ka katram ir jāzina tik daudz, cik rakstnieks zina rakstot par to, nu, par notikumiem, kas šeit ir izcinājušies, bet nu, koks bez saknēm. Viegli izgāžās. Saknes ir tās mūsu zināšanas pagātni. Līdztekus vēstures stāstiem un grāmatu fragmentiem arī senas anekdotes un pat Viktorīna. Man jau ir to stāstu ārkārtīgi daudz. Es varētu stāstīt no rīta līdz vakaram un no vakara līdz rītam. Kurpniekam kurpju nav. Tu brauc apkārt, tu stāsti visiem un stāsti par grāmatām, kurās attēlot piebalgas cilvēki, bet šeit uz vietas īstenībā, godīgi sakot, tādu tikšanos nemaz tik daudz nav. Tepat uz vietas. Pašai interesē tas, ko es daru. Ja dārzniekam interesē viņa rožadoba, tad viņa ziedēs brīnišķīgi. Ja apkopējai patīk viņas darbs, tad visi apkārtējie būs vienkārši laimīgi, jo dzīvos tīrībā un kārtībā un ir cilvēki, kam tas ir padodās. Un tas tieši tas pats ir jebkurā profesijā. Un ja tev, ja man tas interesē, ja man ļoti patīk tas, ko es pati daru, tad tas izdodās. Ramons Zariņāvs, Cāzars, RedTV.